Mēs ieklausīsimies šajā vakarā svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, 2. Mūzes grāmatā, 17. Nodaļā, kur no 1. Līdz 7. Pantam ir rakstīts šādi. Viss Izraēla dēlu pulks gāja pa Sīna tuksnesi, kā kungs bija teicis. Tad viņi apstājās Refidīmā, un tautai nebija ūdens, ko dzert. Tauta strīdējās ar Mozu un sacīja, dod mums ūdeni, ko dzert. Bet Mozus tiem teica, kāpēc jūs strīdaties ar mani? Kāpēc jūs pārbaudāt kungu? Tauta, slāpdama pēc ūdens, kurnēja pret Mozu un teica, kāpēc tu atvedi mūs no Ēģiptes? Vai lai nogalāt mūs, mūsu dēlus un mūsu ganāmpulkus slāpēs? Un Mozus brēca uz kungu sacīdams, ko lai es daru šai tautai? Vēl mazliet, un tie mani nomētās akmeņiem. Un kungs teica Mozum, izej tautas priekšā, ņem sev līdzi dažus Izraēla vecajos un savu spieķi, ar ko tu siti Nīlu, ņem to rokā un ej. Redzi, es nostāšos tavā priekšā, uz klints Horebā. Tad tu sit klinti, un no tās izplūdīs ūdens, un tauta varēs dzert. Un Mozus tā darīja, Izraēla vecajiem redzot. Tās vietas viņš nosauca par Masu un Merību, jo Izraēla dēli bija strīdējušies un pārbaudījuši kungu sacīdami, vai kungs ir ar mums, vai nav? Tie ir svēto rakstu vārdi. Gan jau būsim pamanījuši, ka tad, kad netiek apmierinātas kādas mūsu vajadzības, mūsos parādās tāds iekšējs stress un iekšējs nemieris, vai ne? Savukārt no tā, cik šīs vajadzības ir akūtas un cik lielā mērā tās netiek apmierinātas un piepildītas, no tā ir atkarīgs savukārt stresa un nemiera līmenis un ilglaicīgums. Piemēram, lai arī viena no cilvēka pamatvajadzībām ir brīvība, mēs zinām, cilvēks tomēr ir spējīgs pielāgoties apkārtējās vides apstākļiem un gadiem, pat gadu desmitiem ilgi, eksistēt dažādās nebrīvības pakāpēs. Sākot no individuāla ieslodzījuma cietumā un beidzot ar dzīvi totalitāra režīma apstākļos. Stress neapšaubām būs, bet tā kā brīvība šķiet nav gluži fiziskās izdzīvošanas priekšnosacījums, nu cilvēks agri vai vēlu kaut kā iemācīsies ar savu nebrīvi sadzīvot. Tā, starp citu, kā to rāda Bībele, bija noticis ar ebreju tautu. Dažādu apstākļu sakritības dēļ viņi bija kļuvuši par vergiem Ēģiptē. Un šādā stāvoklī tika turēti daudzus gadu simtus, gadu desmitus un pat gadu simtus. Viena paudze nomainīja otru, un verdzība pamazām kļuva par pašsaprotamu eksistences veidu. Brīvības trūkumam neapšaubām bija konkrētas sekas – stresa, nemiera, slimību, depresijas un citādi nebūšana veidā un izskatā. Taču pat brīvība, neatkarība, vairs nebija šīs tautas galvenais rūpju iemesls. Drīzāk, kā fiziski izdzīvot katru konkrēto dienu, kā šodien vēl palikt dzīvam. Un tās jau, kā mēs to jūtam, ir pavisam cita līmeņa vajadzības. Piemēram, ūdens un ēdiena nepieciešamība organisma fizioloģisko procesu uzturēšanai.
pajumte, patvērums pret nelabvēlīgiem laikapstākļiem vai kādiem plēsīgiem zvēriem. Tad lūk, kad Mozus vadībā izredzētā tauta izkļuva ārā no Ēģiptes un tādējādi atguva savu brīvību, izrādījās, ka vienas problēmas nomainīja citas problēmas. Ja agrāk nebija brīvības, bet bija pietiekam daudz ēdamā un dzeramā, jo ēģiptieši vismaz tik daudz rūpējās par saviem vergiem, līdzīgi kā kārtīgs saimnieks cenšas uzturēt kārtībā savus saimniecības iekārtus un instrumentus, tad tagad viņiem bija brīvība, bet nebija īsti ko ēst un dzert, jo bēgot no vajātājiem, izrēlieši bija nonākuši tuksnesī. Jūs zināt stāstu, ka bez ēšanas mēs vēl kādu laiku varam izturēt. Ilgstošāk badojoties, vienā brīdī pat iestājas tāda kā eiforijas izjūta. Taču pamēģiniet kādu laiku nedzert. Organisms visai ātri, pat vienas dienas ietvaros, nonāks stresa un iekšēji nemiera stāvoklī. Un trakākais šādās reizēs ir, ka ļoti bieži mēs sava ķermeņa sūtītos signālus nemaz nepamanām. Vai vienkārši ignorējam, vai nereti pārprotam. Jūs zinat, ir cilvēki, kuri ir pieraduši savu stresu un nemieru apēst. Nu, tādā nozīmē, ka psiholoģisko nemieru un trauksmi mazina, apēdot kaut ko garšīgu. Nu, gan jau, ka varbūt katram no mums tā kādreiz būs gadījies, nu, kaut ko tādu, kas ogļhidrātiem un kalorijām bagāts. Kādu konfekti, kādu cepumiņu, kādu bulciņu, kādu čipsīšus un tamlīdzīgas lietas. Rezultātā jebkura stresa situācija tiek risināta ar šādiem līdzekļiem. Tad iedomāsimies, kas notiek brīdī, kad šī cilvēka organisms nav saņēmis pietiekam daudz ūdens. Ķermenis reaģē ar stresu, taču tā vietā, lai tam iedot ūdeni, lai vienkārši padzertos pienācīgā daudzumā, cilvēks sēdas kaut ko saldu, treknu, uzdzer vēl pa virsu krietnu krūzi kafijas un liek piebilst, ka ilgtermiņā stresa līmenis nevis samazinās, bet krietni pieaug, jo pamat vajadzības nav apmierinātas. Pamat vajadzības ir pārprastas, tās mēģina apmierināt ar pilnīgi aplamiem veidiem. Līdzīgi droši vien mēs varētu runāt par svaigu gaisu, kustībām, miegu, citām fizioloģiskām pamat vajadzībām. Ja sistemātiski un ilgstoši ignorējam vai pārprotam savas fizioloģiskās, emocionālās, garīgās vajadzības, tad tā uzkrātā spriedze mūsos, tas stress neizbēgami darīs savu. Līdz pat tam, ko varbūt arī būsim kādreiz novērojuši pie sevis, ka šķietami bez iemesla mēs kļūstam dusmīgi, aizkaitināti un agresīvi. Tautai nebija ūdens, ko dzert, un tauta strīdējās ar Mozu. Nu, labi vēl, ja cilvēks saprot, kas viņam ir vajadzīgs. Mēdz teikt, ka pareiza diagnoze esot pusi no atvesļošanās. Taču pareiza diagnoze, diemžēl, nevienmēr nozīmē pareizu terapiju. Tā arī šajā gadījumā no verdzības nākušajiem izrēliešiem ūdens un ēdiena trūkums nozīmē tikai vienu. Brīvība ir slikta. Brīvība nav nekāds ieguvums, ja rezultātā ir jādzīvo badā un slāpēs. Viņa domāšana gadsimtu gaidā bija stipri deformējusies. Viņa dzīvoja pēc tādas vienkāršas paradigmas.
Mēs strādājam, vergojam, saimnieks par mums rūpējas. Ir ko ēst, labs saimnieks, nav ko ēst, slikts saimnieks. Brīvība nebija viņu dienas kārtībā. Lūk, Mozus, kurš viņus bija izvedis no Ēģiptes, viņu skatījumā bija viņu jaunais saimnieks, jaunais īpašnieks. Un, kad tautai nebija ūdens, ko dzert, tauta strīdējās ar Mozu un sacīja, dod mums ūdeni, ko dzert. Bet Mozus tiem teica, kāpēc jūs strīdaties ar mani? Varētu domāt, ka Mozum nepatīk strīds pats par sevi. Bet varbūt šajā teikumā ir cits akcents. Kādēļ jūs strīdaties ar mani? Es jau neesmu jūsu faraons. Es neesmu jūsu saimnieks. Jūs esat kaut ko pārpratuši. Jums pašiem ir jāmācās uzņemties atbildību par savu dzīvi. Jā, ar Dievu palīdzību es jūs izvedu no Ēģiptes, atbrīvoju jūs no verdzības. Bet es nevaru jūsu vietā nodzīvot jūsu dzīvi. Pieņemt saprātīgus lēmumus, gādāt un rūpēties par sevi un saviem tuvākajiem, mācīties pašiem klausīties uz Dievu un ņemt vērā viņa padomus. Tas viss jums ir jāmācās pašiem. Kāpēc jūs strīdaties ar mani? Es neesmu jūsu faraons un saimnieks. Bet viņi nedzirdēja Mozu. Tas ir fiziski viņi dzirdēja, bet negribēja, vai visticamāk nespēja saprast viņa teikto. Cilvēki bija izslāpuši, dusmīgi, aizkaitināti un agresīvi. Lasām, ka tauta slābdama pēc ūdens kurnēja pret Mozu un sacīja, kāpēc tu atvedi mūs no Ēģiptes, vai lai nogalētu mūsu dēlus un mūsu ganāmpulkus slāpēs? Un Mozus brēca uz kungu sacīdams, ko lai es daru šai tautai, vēl mazliet, un tie mani nomētās akmeņiem. Spriedze bija sasniegusi savu kulmināciju. Patiešām vēl mazliet, un Mozus, kuru sākotnēji visi mirdzošām acīm uzlūkoja kā savu atbrīvotāju, tiktu pašu cilvēku, šo pašu cilvēku nogalināts. Tāds nereti ir glābēja liktenis. Mēs zinām, jaunajā derībā Jēzus dzīve to vēlreiz apstiprina. Bet jāsaka, ka šādas situācijas, šādas spriedzes epizodes neizbēgami ir mūsu dzīves, mūsu izaugsmes, mūsu garīgā ceļa sastāvdaļa. Jo redziet, tie ir tie brīži, kad mēs esam nokaļojuši savas eksistences tuksnesī. Kaut kā apmaldījušies, kaut kā apjukuši, vīlušies, dusmīgi, neapmierināti, nelaimīgi. Jo tā vecā, iepriekšējā dzīve mūs kaut kādu iemeslu dēļ tomēr vairs neapmierina. Bet to jauno dzīves modeli mēs vēl neesam atraduši. Arī izrēlieši no vienas puses lamā, mūzu, kurn, atceras vecos labos laikus. No otras puses, nu, gan jau ka labi saprot, kas ar viņiem notiks, ja viņi patiešām atgriezīsies atpakaļ pie savu faraonu, pie savus vergu dzīves. Tādēļ tā izmisuma sajūta tajā brīdī ir vēl jo lielāka. Kā tālāk dzīvot? Rūpēties paši par sevi vēl īsti neprotam, bet atgriezties atpakaļ arī vairs īsti negribam. Tas tādēļ, ka brīvība tomēr piederas pie cilvēka fundamentālām pamatvajadzībām. Reiz to piedzīvojis, reiz to sajutis. Cilvēks novērtē,
tās priekšrocības. Bet brīvība vienmēr nāk komplektā ar atbildību. Vai varbūt pat var sacīt otrādi. Tas, kurš prot uzņemties atbildību par sevi, vienmēr arī būs brīvs. Pat ja ieslodzīts nebrīvē, ārēji, viņš atradīs brīvības telpu pats sevī. Savukārt, cilvēks ar verga dvēseli, pat tuksneša vidū viens pats stāvēdams, nebūs brīvs. Viņš nespēja eksistēt bez saimnieka, bez viņa uzliktajām važām un ierobežojumiem. Un šis ir mirklis, kur izredzētās tautas brīvības projekts draudēja izgāzties. Kurš ņems virsroku? Vai ideja, ka ir jāiet atpakaļ? Vai tomēr jāmēģina iet uz priekšu? Un mēs redzam, Dievam bija jāiejaucas. Jāiejaucas vēlreiz savas tautas dzīvē. Tas ir līdzīgi, kā dažkārt vecāki rīkojas ar saviem bērniem. Ir līdzās, vēro, priecājas par savu bērnu pirmajiem patstāvīgiem solīšiem, par viņu pirmajiem mēģinājumiem pašiem tik galā ar izaicinājumiem. Bet jūs zinat, nopietnas nepieciešamības gadījumā vienmēr ir gatavi pasniegt un satvert roku, palīdzēt piecelties, atbalstīt. Jā, līdz zināmam vecumam pat uzņemties atbildību, lielāko daļu atbildības un iniciatīvas. Taču vienmēr paturot prātā, ka svarīgāk par visu ir ļaut bērnam augt un kļūt par patstāvīgu, mērķtiecīgu, atbildīgu cilvēku. Bet kādu brīdi? Jā, kādu brīdi šis tas būs jāizdara viņa vietā. Un ziniet, arī tas būs veids, kā bērns mācīsies, ko nozīmē būt cilvēkam. Cita starpā palīdzēt, just līdzi, uzticēties, just gandarījumu, pateikties par palīdzību, priecāties par to un tā tālāk un tā joprojām. Respektīvi, līdzsvarojošās, mīlošās un savstarpēji dodošās attiecībās augot. Bērns iemācīsies arī to, ka dzīvē nebūt ne ar visu cilvēks spēj tikt galā viens pats. Cilvēkam ir vajadzīgs resurs, kas ir lielāks par viņu pašu, un kuru līdz ar to viņš pats līdz galam nekontrolē un nenosaka. Un jo lielāki un sarežģītāki ir izaicinājumi, uzdevumi, vajadzības, jo augstāka līmeņa palīdzība mums ir nepieciešama. Tādēļ ne tikai Mūzus vai Izrēliešu, bet tik viena cilvēka dzīvē pavisam dabiski pienāk tāds mirklis, kad mēs aizdomājamies par Dievu. Un nebūsim izbrīnīti, ka tieši tajā mirklī viņš būs aizdomājies arī par mums. Jo viņš jau nebija nekur tālu. Viņš vienmēr bija turpat līdzās, blakus. Un kungs teica Mūzum, izej tautas priekšā. Redzi, es nostāšos tavā priekšā uz klints Horebā. Tad tu sit klinti, un no tās izplūdīs ūdens, un tauta varēs dzert. Un Mūzus tā darīja. Tās vietas viņš nosauca par Masu un Merību, jo Izraēla dēli bija sastrīdējušies un pārbaudījuši kungu sacīdami, vai kungs ir ar mums, vai nav. Šatad dzīvē tā notiek, ka stresa, nemiera, trauksmes līmenis
sasniedz tādu pakāpi, ka mēs vairs īsti ne par ko neesam pārliecināti. Nec par savu dzīvi, nec par attiecībām, nec par savu nākotni, nec par Dieva klātbūtni vai pat eksistenci. Dievs ir ar mani vai nav? Vai viņš vispār ir? Visticamāk, tas ir mūsu dzīves tuksneša laiks. Laiks, kurā visai skaudri mēs sāksim apjaust, ka beigās atbildība par savu dzīvi būs vien jāuzņems pašiem. Lai cik prasmīgi vai gluži otrādi neprasmīgi mēs arī būtu. Tas būs tāds laiks, kurā mēs sāksim pamanīt, ka netiekam ar visu galā tādā veidā, kā paši to bijām sākotnēji izdomājuši, izplānojuši, varbūt izfantazējuši. Tas būs tāds laiks, kurā mēs sāksim apzināties tāda spēka, tāda resursa nepieciešamību, kas ir daudz augstāks, pārāks par mums pašiem. Bet grūtākais laikam būs mācīties šim spēkam, šai Dieva klātbūtnei un vadībai, uzticēties. Uzticēties, ka lai arī visapkārt ir tikai smiltis un smiltis un smiltis, un tu redzi tikai līdz tuvākai kāpai, Dieva apsolījums un aicinājums nav atcelts. Tas joprojām ir spēkā. Viņš ved mūs uz apsolīto zemi. Viņš ved mūs pretī lielākai brīvībai. Viņš ved mūs pretī mūsu dzīves piepildījumam, cilvēcības un mīlestības piepildījumam. Šis ir stāsts par cilvēka dzīvi, par ilgām, sapņiem, vajadzībām, slāpēm. Un vienlaikus tas ir stāsts par kristībām. Tas ir stāsts par tādu ūdens notikumu mūsu dzīvē, kuru mums neviens vairs nevar atņemt. Tas ir noticis. Mēs reiz, kaut kad, viena daļa no jums šodien, mēs esam piedzīvojuši kristības. Un kristības būs tāds mūžīgs atgādinājums, ka Dievs ir vienmēr ar mani. Lai kas notiktu, lai kādiem tuksnešiem es ietu cauri, vienmēr būs iespēja veldzēt slāpes. Vienmēr būs iespēja atjaunot spēkus tālākam ceļam. Āmen.